Vairāk nekā 13 miljoni kubikmetru koksnes gadā šāds apjoms Latvijas mežos tika izcirsts 2019. Un 2020. Gadā, un tas bija pēdējos 10 gados lielākais ciršanas apjoms. Pagājušajā gadā izcirstais varētu būt līdzīgs vai pat mazliet lielāks, dati vēl nav apkopoti. Atļaujas dotas 100 000 jaunu cirsmu. 1% jeb aptuveni 1000 gadījumos meža īpašniekiem atļauj atteikta. Šie lēmumi ir mežziņu rokās, kur izlases kārtībā pārliecinās par to, vai konkrēto mežu drīkst cirst. Tā ir koksnes sen ir, mums vajag šodien un tulīt, aizējot maniem kolēģiem šādi te mežā. Nevienmēr tas apstiprinās, ko viņi grib, to pašu caurmēr pietrūkst tas centimetrs vai kā. Vai nebūs tas vecums. Un tad sākās, vai arī, tā kā teiksim, te otra pusē rādīja to pašu izgraužu bojam. Nu, nav tik liels apjoms, lai viņu nocirst. Bet nu, viņi noēdīs nākamā, tā kā šī vasarā. Nu, atvainu, mēs nevaram paredzēt, kāda būs vasara. Valsts meža dienas uzrauga un regulē vienu no lielākajām biznesa nišām Latvijā mežsaimniecību. Viņi izsniedz vai liedz atļaujas meža izciršanai pārbauda cirsmas. Nākotnē ziņas par mežiem un cirsmām paredzēts veidot kā atvērtos datus pieejamus visiem. Šobrīd to, ka kādam mežam pienācis ciršanas laiks, kāro uzzināt dažādi pakalpojumi sniedzēji, piemēram, cirsmu tirgotāju un mežizstrādes kompānijas. Pagaidām mežu īpašnieki informācijas noplūdi no meža dienas iezīmē kā vienu no problēmu zonām, kas jārisina. Ir bijušas situācijas, kad meža īpašnieki mums zvana un saka, nu kāds var būt, es aizgāju uz valsts meža dienestu paņemt ciršanas apliecinājumu un knap izgāju pa durvīm, man jau kāds zvana un piedāvā. Nu, ka šo cirsmu varētu nopirkt. Nu, kā tad šī informācija pie viņa tik ātri ir aizgājusi? Bet vēlreiz, nu, tas nav absolūti pārmetums lielajam vairumam valsts meža dienas darbinieku par to, ka viņi kaut kādā veidā negodprātīgi rīkotos. Šobrīd klātienē tiek pārbaudīti apmēram 60% plānoto cirsmu. Ņemot vērā nelielo atteikumu skaitu, Valsts meža dienesta vadība uzskata, veikto pārbaužu pienesums ir visai zems, bet izmaksas lielas. Dienesta degvielas tēriņi gadā ir tuvu 1 000 000 eiro. Dienest plāno reformēt un pēc tās mežziņi pārbaudes uz vietas mežos veiktu vismaz uz pusi rētāk, bet pēc tam vēl mazāk. Ja mēs pārbaužu rezultātā konstatējam, ka meža īpašnieki faktiski visu dara godprātīgi, tad tādā gadījumā kāda nozīme ir pārbaudīt tik lielu objektu skaitu, nu, tad tas norāda uz to, ka efektivitāte šajā gadījumā nav vērtēta. Bet tai pašā laikā arī pastāv risks, kad no dabas viedokļa, kad var nocirst kādu audzi, kas neatbilst šiem ciršanas parametriem, ir īpaši runājumi par galveno izmantošanu, ja tagad moderni teikt atjaunošanas cirti, tātad kaila cirti, kā pēc vecām, lai tauta saprast. Tur varētu kļūdīties. Kļūdīties arī varētu audzē, ko cert pēc santāra atzinuma. Ietaupīt uz klātienes pārbaudes veikšanu, bet iegūtos līdzekļus atvēlēt darbinieku algām. Tieši šis ir viens no argumentiem, ar kuriem dienesta vadība pamato nesen kā uzsākto valsts meža dienesta reformu. Mežziņu algas uz papīra ir ap 1 000 eiro. Tomēr, cik lielu ekonomiju šādi var panākt un par cik palielinātos darbinieku algas, tādu aprēķinu aizvien nav. Kā vēl vienu risinām problēmu Stašāna nosauc to, ka pie vienādiem apstākļiem mežziņi pieņemot atšķirīgus lēmumus. Apmācības, protams, arī notiek. Taču tas, kas šajā brīdī mums traucē lielā mārā virzīties uz priekšu, iztenojot attīstot šīs prioritārās lietas, ir esošā sistēma, kad viens cilvēks, viens darbinieks ir piesaistīts vienai konkrētai teritorijai. Paredzēts, ka vienā teritorijā iespējamie lēmumu pieņēmēji varēs būt vairāki, nevis viens kā līdz šim, un tas mazināšot ietekmējamības riskus. Katrai iestādēji jau ir iespēja attīstīties, un to arī nepieciešams darīt. Droši vien arī valsts meža dienestā kaut kādas pārmaiņas ir nepieciešams un vajadzīgs. Bet manā skatījumā radikāli mainīt
darbojošo struktūru, pie tam spriežot pēc daudzām pazīmēm samērā labi darbojošo struktūru, nekādā ziņā nevajadzēja. Paredzētā struktūra, viņa pēc būtības nojauca dienestu līdz ar zemi un uzbūvēja no jauna, vai jūsuprāt, tā to mērķi varēs sasniegt? Pirmkārt, daudz mēs dzirdam apkārt un arī ir tas viedoklis, ka tas noticis ir pēkšņi. Šī diskusija valsts mēža dienestā ir notikusi jau kopš 20. Gada decembra. Ir bijusi iesaistīta dienesta vadības pārstāvji. Pārmaiņas bija uzstādījums, ar kuru ministrs pirms pusotra gada uzaicināja Stašāni vadīt valsts mēža dienestu. Tās iespējas, ko šobrīd paver digitalizācija, visas jaunās tehnoloģijas, uzskaita, tas viss ir būtiski mainījies. Un tas viss ir jādara, un es domāju, ka arī tas, ko valsts mēža dienests darīs, ir labs solis, bet tās iespējas daudz lielākas. Es teicu šobrīd, ka mums ir atjaunošās notarības mehānisma, simtiem miljonu digitalizācijai, tas viss ir jānovirza. Gerhards Stašāni pazīst no laikiem, kad pats bija vides ministrs, bet viņi strādāja vadošā amatā vides dienestā. Lai Stašāna varētu ieņemt šo posteni, tam tika mainītas pat prasības. Savukārt Stašāna reorganizācijas izstrādāšanai palīgos uzaicinājusi citu bijušo vides dienesta darbinieci Ingu Koļegovu. Pērn viņa tika notiesāta par nepatiesu ziņu norādīšanu amatpersonas deklarācijā. Vai jūs konkrētajā gadījumā ņēmāt to vērā? Nec tiesas spriedums, nec arī normatīvie akti neliedz viņai strādāt šo darbu. Viņai neliedz, bet jautājums jau par jums, vai jūs to ņēmāt vērā un vai tas Jā, es to apzinos. Jūs apzināties to? Respektīvi, tas ieguvums ir lielāks nekā tas reputācijas zaudējums. Jā. Tagad līdzšinējo virsmežniecību vietā tiek veidotas pārvaldes pēc cita principa. Iespējamos vadītājus Stašāne atlasījusi pati, iekšēja konkursa nav bijis.